Pasaules augstākā virsotne Everests jeb Džomolungma kalnā kāpējus sagaida ar līdz pat mīnus 60 grādu temperatūru pēc Celsija. Un šī kalna pēdējos 300 metrus ir iesaukuši par nāves joslu, jo nesagatavota cilvēka ķermenim, pateicoties tur retinātajam gaisam un ārkārtīgi skarbajiem vējiem, tas var izrādīties letāli. Bet tomēr tieši šajā dienā, pirms 19 gadiem, diviem latviešiem izdevās to Latvijas karogu augstajā Himalaju spicē uzvilkt. Un iedomājieties, tie ir 8848 metri tādā augstumā Teodors Čirsis un otrs alpīnists Imants Zals bija uznesuši Latvijas karogu. Un, protams, tās nebūtu nav tās vienīgās vietas, kur Latvijas karogs gan pasaulē, gan pat ārpus zemeslodes robežām ir gan izskanējis, gan arī tas karogs atrodams. Skatāmies Kristapa Puriņa stāstu. Latvijā ir aptuveni 2 miljoni iedzīvotāji, bet ir tādi cilvēki, kas Latvijas vārdu un karogu nes tālu pasaulē un augstu pasaulē. Augstākajā vietā uz zemes ir plīvojis mūsu karogs. Teodors Čirsis un Imants Zals bija pirmie latviešu alpīnisti, kuri uzkāpuši kalnu karaļa Everesta smailē. Šis karodziņš 19. Gadu atpakaļ, 14. maijā, tika uzsaucis pasaules augstākajā virsotnē Everestā kopā ar Tedi. Mēs pabijām tur virsotnē gandrīz 45 minūtes, bija ļoti labs laiks un šis karogs plīvoja visu laiku blakus. Tad būs sakar, bija ar rācijām, bija ar apakšējo nometni, ar saviem komandas biedriem sazinājāmies un tur slavenie Teda vārdi, ka tā esam augšā virsotnē un tālāk vairs nav kur kāpt un beidzot tas ir sasniegts un bijām ļoti priecīgi laimīgi. Everestā kā pirmā sieviete no Baltijas valstīm ir uzkāpusi Latvijas pārstāve Olga Kotova. Bet ar Everestu viss nebeidzas. Latvijas karogs ir bijis Ziemeļpolā, pilnīgi 100%. Ja, es zinu divus cilvēkus, kas ir Ziemeļpolā bijuši. Ja. Viens tur ar kūģi aizbrauc, un mūsu vienīgais spēcīgais balonu lidotājs. Ja. Protams, ka viņš bija ar karogu uz Ziemeļpolu. Karogs dod piederības sajūtu savai valstī un tiek ņemts līdzi vai katrā ekspedīcijā. Tjāņšanā uz uzvaru smaili, Aļaskā, Himalajos, tādā augstumā ir baigais augstums. Nu, ļoti, ļoti augsti. Un tad tu visu velc virsū sev, ko viņi var atrast. Un vienalga, cik tas dumi bija, bet es pat karogu aptinu sev vēderi, jo tā sala. Padomju gados par Latvijas karogu glabāšanu un kurnu vēl publisku godināšanu varēja draudēt milzīgas nepatikšanas. Teodors Čirsis pats sev uzšuva mugursomu un tā krietni atšķīrās no citu somām. Vislabākais ir tas Čirsis, vai ne? Ka viņš jau tais tālajos Krievu laikos, ja nevarēja karogus, kurš arī nemaz nebija, viņam bija mugursoma uzšūts. Sarkam, balts, sarkam. Viņi ir praktiski bijis visos mūsu gājienos, Pamirā, Tjāņšanā, Aļaskā. Laikam viņš arī bija ar viņu Antarktīdā, Everestā. Būtu jāveido daudzsērī dokumentālās filmas, lai izceltu visus, kuri nesuši Latvijas vārdu pasaulē. Bet izrādās, planēta Zeme nav robeža. Latvijas vārds izskan arī kosmosā. Ir gana daudz mazo debesu ķermeņu asteroīdu, kas riņķo Saules sistēmā un nes ar Latviju saistīts vārdus. Tādi ir pavisam 16. Kosmosā ir arī asteroīds Latvija, nu, kurš ir mazāks par mūsu valsti, un ir asteroīds Rīga, kurš toties ir lielāks par šo pilsētu. Ir arī daži nosaukumi uz planētām, kas ar Latviju saistīti. Ir Candera krāteris uz Mēnesi, jo Canders bija Latvijas saistīts raķešu zinātnieks. Ir Raiņa krāteris uz Merkura, ir atzīti Raiņa kā dzēnieku nopelni. Un interesantā veidā viena pilsēta Tals ir izpelnījusies krāteri sev uz Marsa. Pati Zeme arī ir parūpējusies, lai izcelt mūsu valsti. Pievērsiet uzmanību šim ezeram Norvēģijā. Nav jābūt geogrāfam, lai redzētu līdzību ar mūsu valsts kontūrām. Dažiem var šķist, ka mēs esam maza tauta, bet mums ir cilvēki ar lielām personībām, kuri nes mūsu vārdu tālu jo tālu. Tā arī turpināsim.